ir. Tā, uzmanību. Šonakt atkal mežs ir baigi izbradāts, visas manas sēnes nopostīs kāds. Nolauzis ir lielās, mazās saminis, un nevienu pašu nav man atstājis. Resnie putni, tie ir resnie putni, kuriem sēnes skauž, tāpēc katru nakti viņi nāk un lauž. Nolauž baravikas, nolauž bērzlapes, un pat neēdāmās zaļās mušmīres. Man mežā būtu, ja ir rikos lasts, bet ja pasniegs iekrīt, tad man nenāks pasts. Var jau būt vēl ļaunā, varbūt paies gads, un tad nākošu rudem iekritīšu pats. Aiziešana. Kā nē, tas ir tūpā. Nē, bet tu aiziet, tad ir tūpā.